katru ceturtdienu pēc 2013. klausieties raidījumu Mazākumtautības. Interesanti un iedvesmojoši veiksmes stāstu par cilvēkiem no citām valstīm, kuri Latviju uzskata par savām mājām. Intervijas, diskusijas, aptaujas, tas viss tiešajā ēterā. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Mazākumtautības katru ceturtdienu pēc 2013. Projekta finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Mazākumtautības saturu atbild CIRNR LTD. Labdien, dargie klausītāji! Sāksies raidījums Mazākumtautības. Šodien tāds neparasta laika. Ārkārtēja mūsu programma. Interesanti un iedvesmojuši veiksmes stāsti par cilvēkiem no varbūt kaut kā no citām valstīm, kad viņi piedzimuši Latvijā, bet kuri Latviju uzskata par savu māju. Diskusijas, intervijas, aptaujas viss tieši ēterā. Zvaniet mums 67212939. Un šodien mēs runāsim, mūsu viesis no attālinājuma būs klavieru mūziku pasniedzējis, pianists, komponists Gļebs Biļājevs. Labdien! Labdien! Varbūt mēs sāksim, nu, kā mums ir tāda tradīcija, pastāstīt lūdzu varbūt jūsu ģimenes vēsturi, kad jūsu varbūt vecāki brauc uz Latviju vai viņi piedzimuši Latviju. Es zinu, ka jūs dzīvojat tagad Daugavpilī, bet piedzimusi Liepājā. Ļoti interesanti. Jā, pašlaik es dzīvoju Daugavpilī, jo es strādāju Daugavpils universitātē, bet es esmu dzimis Liepājā. Gada, tāpēc, nu, principā es neesmu atbraucis, es jau esmu dzimis Latvijā. Bet saki arī jau, nu, kad mamma dzimusi arī Latvijā, un tevs atbraucis. Nepateikšu, kurā gada, bet nu, arī jau uz to brīdi diezgan ilgi nodzīvojas. Bet viņi ir filologi, jā, kā es sapratu? Jā, jā tieši tā. Mamma ir specializējies uz krievu un angļu valodas, un tevs uz franču, vācu un latīņu. Un viņš ir speciālists Artūra Rembo. Jā, arī. Un, kā es sapratu, jūs arī zināt franču valodu no bērnība. Jā, es bērnība, jā, tā bija viena no pirmām valodām, kuru es sāku mācīties, un tāpēc, nu, pēc tam kādu laiku bija tā, ka franču valodu grūta katras cilvēkus, nu, bija, ar kuriem praktizēt valodu, un, nu, kādu laiku man jau likas, ka es visu aizmirsu, bet pēc tam, kad, nu, kādus pāris gadus atpakaļ tā sanāca kontaktēties ar cilvēkiem no Francijas, izradas, ka, nu, tomēr diezgan daudz ko atceros, un tādu, nu, varu uzturēt dialogu. Tāpēc, jā, pamats bija diezgan labs ielikts bērnībā. Bet jūsu dzimtā valoda ir krievu valoda, jā? Jūs ģimene runājat krieviski. Jā, un bet pagalmā ar saviem draugiem, kāda valoda jūs runājat, kaut kādā jūs Liepājā? Bija tā, es varbūt, nu jā, drusku tā varu pastāstīt, kā man tas process gāja, jo bērnība, nu, es mācījos krievu skolu, un tur lielaka daļa nodarbību notika krievu valoda, bet, nu, cik es atceros, vienmēr latviešu valoda man nebija tādu lielu kaut kādu grūtību vai problēmu, jo man vispār valodas jau no bērnības, teiks, nu, kad vecāki ir filologi un mājas ir pilnas ar gramatam par tur visam valodam, un tur par lingvistiku un par tur valodu un kaut kādu literatūras vēsturi. Protams, ka tas man nebija, nu, kaut kas tāds īpaši mācīties valodas. Tāpēc lielu problēmu man nekad nebija. Bet bērnība, jā, teiksim, spēlējoties pagalmā ar citiem bērniem, vairāk tomēr, cik es atceros, runāju krieviski. Un arī pēc tam, nu, tā patiešām, kad man
Un, nu, tas atzīmēs, ka, protams, viena lieta ir uzrakstīt diktātu vai atbildēt kaut kādu uzdevumu vai tur pārunā noskaitīt dzejoli Latviešu valodas stundu, un cita lieta ir kontaktēties ikdienā ar cilvēkiem, kad tur, tur, protams, tas varbūt nav tik vienkārši, un man ļoti uzlabojas, nu, tieši sarunu valoda, kad es iestējos Liepējas mūzikas vidusskolu. Jo grupa bija pārsvara, nu, praktiski, cik es atceros, krievu valodīgu nebiju. Un tad man bija no sākuma it kā grūti, nu, kādus pirmus divus mēnešus, varbūt es tā sapratu, ka tomēr neskatoties uz to, ka man atzīmes latviešu valoda bija labas, nu, praktiska valoda, man vēl tā varētu uzlabot, bet pēc tam jo tālāk, jo labāk. Bet kad, kad jūs sāksiet nodarboties ar mūziku, kāpēc mūzikas, mūzikāla skola, ja jūsu nu, vecāki ir filologi, kā tā iznāca? Jā, ka mūzikas skola mani sūtīja vēl pirms parastas skolas. Es gāju vispirms gadu nomācījos mūzikas skolu un tikai tad gāju uz parastu skolu kaut kā tā. Un, nu, nezinu, no sākuma... Teiksim, grūti bija pateikt. Nevienmēr man patika nodarboties ar mūziku. Un, un, un tā. Bet atkal, ko es varu arī atcerēties, teiksim, kā solfedžo stunda, mums bija jāmācas latviešu tautas dziesmas. Un es atceros, ka man kaut kā ļoti patika. Un, nu, daudzas dziesmas tiešām patika dziedot, un tas arī varbūt nu, kaut kā palīdzēja. Un... Praksē jau bija. Jā, jā, nu, kad praktiski un mūzika, mūzika jau vispār, es domāju, ļoti labi palīdz gan, gan artista domašanu, gan bieži, nu, ja cilvēki piedalās, ka es tagad kaut kādu starptautiskos pasākumus mūzikālos, tad, nu, mūzika ir tāda universāla valoda, kas apvien, nu, vispār visas tautības un visas cilvēkus no dažādām valstīm. Bet es zinu, ka ne tikai klasiska mūzika, bet arī populāra nu, roku mūzika jūs arī interesē un Liepāja jūs piedalījies kaut kādu roku grupu sastāvu. Jā, tas arī bija, teiksim, tāda trākas jaunības atmiņas, bet jā, tiešām... Jā, patikami, ka jūs to pieminējat, jo tas arī bija diezgan tāds svarīgs, svarīgs moments. Tāpēc, ka, kad vot es jaunībā aizravos ar rock mūziku, ar smago metalu, protams, es nevarēju paiet garam slavenai latviešu grupai Skyforger. Mm-hmm. Tas arī, nu, ļoti tā, teiksim, nu, kaut kad uzreiz, ka viņi iedvesmojas latviešu leģendas un latviešu pagātnē, un, vai arī ar Pirmā pasaules kara notikumiem, ar latviešu strelnieku vēsturi, un tad, protams, tas arī, nu, tā veicināja interesi, tad es sāku arī interesēties vairāk par latviešu folkloru, jo viņam arī ir albums Zobena dziesma, kur viņi akustiski atskaņo latviešu tautas dziesmas, un, nu, es nevaru spriest, cik tas ir autentiski, varbūt, nu, no, tā, no folkloras viedokļa, bet, nu, es domāju, tas gars un, tā, teiksim, latviešu raksturs noteikti tur ir spilgti parādīts. Bet netraucē jums jūsu nodarbības muzikāla skola, jūsu intereses rock grupa sastāva? Nē, nu, vispār tā pa liela man daudz, kas traucē nodarboties ar klavierspēli. Jā, gan rock mūzika, gan datorspēli. Nu, kā jau daudziem, teiksim, kaut kādas aizraušanas un, un tā. Bet, nu, pēc tam, pēc kāda laika es esmu sapratis, ka... Protams, ka mūzikā, teiksim, ja runāt par klavierspēli, konkurence ir milzīga un grūti kaut ko sasniegt, bet, nu, ja mēs runājam par grupām, par ģitaristiem, tad viņi ir vēl vairāk. Tāpēc saprotu, ka tas ir vienkārši no vienas puses izdevīgāk, no otras puses, pateicoties manam profesoram Rafi Haradžaņānam mūzikas akadēmijā, tad arī man kaut kā pamatosies, nu, tad tomēr nopietnākā interese tieši par akadēmisko, klasisko mūziku. Es sapratu, ka tur ir arī daudz kā interesanta, ka, teiksim, nekāda, nu, nevien, principā neviens mūzikas stils, viņš neeksistē vakuuma, visu notiek stilu mīļadarbība, un romantiķiem var jau daudz ko atrast, teiksim, kas pēc tam parādas kaut kāda veida smaga metāla, un, un tā tālāk, impresionista, džeza daudz, kas ir no impresionisma, un tāpēc, ja saskatīt tas paralēles, tad, protams, tas, nu, viss paliek daudz interesantāks. Varbūt jūs varat pastāstīt nedaudz vārdus par Rafi Haradžaņānu, par jūsu nu, pasniedzēju, ka ko viņš jūs nu, iemācīja kaut kādas?
Nu, par Rafika Radžaņānu vispār var tur atsevišķus raidījumus, teiksim, taisīt, jo viņš ir, jā, izcila un spilgta personība, un es esmu viņam ļoti pateicīgs. Es domāju, ka viņa Latvijas Nacionālo kultūras biedrību asociācija, tas ir, nu, tiešām es apbrīnoju, kā viņš to vada un, teiksim, cik skaisti pasākumi viņam notiek, kā viņš prot, pat varētu teikt, dažreiz izsist finansējumu, lai, nu, tas asociācijas nāmam remontam un, nu, kultūras pasākumiem. Es pats esmu daudz piedalījies arī. Jo, piemēram, tas arī bija ļoti, man, nu, teiksim, izglītības ziņa, tas arī bija ļoti svarīgi, jo viena lieta nospēlēt tur koncerta, akademiska koncerta vai eksamena mūzikas akadēmija, nu, teiksim, Chopin etīdi. Bet es atceros, ka, nu, piemēram, viņš aicināja mani piedalīties, ja poļu biedrībai bija kādi svētki, un tad es aizgāju, nu, un viņš teica, nu, aizvien nospēlēt tur Chopin etīdi, tā kā apspēlēt programmu pirms eksamena. Un, protams, ka es paklausos poļu dzēju, pēc tam paskatos tur poļu folkloras kolektīva priekšnesumu, tad uzreiz arī Chopina mūzika, nu, teiksim, kaut kā skan savādāk tāda konteksta, un tā bija tāda unikāla pieredze. Nu, protams, ne tikai poļu biedrības, arī citos koncertos, arī krievu, baltkrievu, tur, nu, un tā tālāk. Bet jūs teicat, ka pianistiem ir ļoti, nu, tāda smaga konkurence. Kā iznāca, ka, nu, jūs izvēlētes šo profesiju? Nu, par profesiju grūti teikt. Principā, tas kaut kā tā varbūt sanāca daļi dabiski, daļi ne īpaši. Protams, es šaubies. Arī teoretiski bija iespēja, ka es varētu būt filologs, teiksim, vai tulks, nu, ja es nopietni nodarbotos ar valodam, vai arī kaut kādas, nu, vienmēr jau var atrast, ar ko nodarboties, teiksim, bet kaut kā tas, nu, nezinu, varbūt liktens, ka gan vecieki atbalstīja, gan es pats, nu, kaut kādus periodus, kad es man pašam bija, nu, tā pa lielam, nu, kā jaunība, visiem ir tādi periodi, kad it kā vispār vienalga, ar ko nodarboties, tad varbūt es tas notika kaut kā pastraumī, kā saka, un tad, bet, nu, es sāku ar laiku, jo es paliku vecāks, jo es sapratu, ka tas ir, nu, teiksim, ļoti arī laba profesija un interesanta, un noteikti, teiksim, nav sliktākais darbs, tāpēc, ka, protams, kad es atceros vēl no skolas laikiem, kad bija vēl tādi, nu, cilvēku tāda kolektīva zemapziņa, tādi arhetīpi, teiksim, kā ekonomika, nu, ja nodarbojas tikai ar ekonomiku, ot, visur, ot, jāmācas tikai tur, kur ir kaut kas par naudu, ot, ja tu, nu, tas kargo kults, ja kaut kur nosaukuma ir nauda, tad tev arī tā nauda būs, bet tā arī nav, jo daudzi mani klases biedri, kas, nu, pameta mūziku dēļ, ot, kaut kādas tādas ekonomikas vai tur biznesa, nu, beigas viņi atgriezas pie mūzikas, strāda mūzikas skola vai vismaz, vai arī nodarbojas ar mūziku, nu, pašdarbības veida, bet nožalo, ka pazaudē laiku. Nu, protams, ne visiem, tur tie stāsti ir dažādi, bet, nu, ir arī tādi piemēri. Tāpēc, teiksim, es nenožaloju, ka izvēlējos tomēr mūziku. Vienā intervijā jūs teicat, ka jums ir ļoti svarīgi ne tikai spēlēt mūziku, kuru komponēja citus komponistus, bet jums pašam rakstīt mūziku. Tā ir taisnība. Jā, nu, daļradi, es domāju, jo, principā, nu, man bija tādi periodi, man bija ļoti laba skolotāja, mūzikas skolotāja Tatjana Volinska, viņa arī daudz ko man iedeva un iemācīja nopietnu attieksmi pret mūziku, bet bija tādi periodi, kad man tas likas vienkārši garlaicīgi, nu, atskaņot, teiksim, mūziku, kuru es varbūt nevienmēr līdz galam saprotu vai, nu, un tāpēc, bet kaut kā man vienu brīdi man pamodas interese par komponēšanu, nu, kaut kā sāku pats atcerēt kaut kādas melodijas, skaindarbiņus, tad, nu, to pamanīja mūzikas skola, un tad man bija iespēja pamācīties kompozīciju arī pie Agra Engelmaņa, tāda Liepājas komponista, un vēlāk pie Romualda Kalsona, un tā arī bija ļoti interesanta pieredze, jo es arī, nu, komponēju, piedalījos komponistu konkursos, un, protams, un daudz kas, pēc tam es, nu, tā kā, kaut kādu komponiste,
Nemācījos kā komponists akadēmijā, bet tomēr daudz kas no tiem laikiem palika, kas man palic tagad. Nu, man radošā darbība un nu, palic, teiksim, kaut ko sacerēt vai taisīt kaut kādas parafrāzes un tā tālāk. Jā, es zinu, ka jūs arī bijat, braucat uz Keniju, universitāte Maseno, varbūt jūs varat pastāstīt par šo pieredzi. Jā, tas bija tāds spilgta, ka atmiņa no laika, kad vēl varēja kaut kur braukt. Mums bija tas sadarbības projekts. Protams, nu, tagad strādājot Daugavpils universitāte, man bija ļoti daudz visadu. Nu, milzīgs skaits starptautisko projektu, sadarbības ar Lietuvu, Poliju, Ukrainu, Baltkrievi un tā tālāk. Jā, bet, nu, protams, Kenija palika. No spilgtākajiem momentiem, jā, tā bija ļoti interesanta pieredze, jo es pirmo reizi biju Afrikā un tur arī mums ir, varbūt jūs redzēt video, kur mēs iemācījām Maseno universitātes studentiem latgaliešu tautas dziesmu auga ružeņa. Tas arī, tāds, man liekas, sanāca viņiem ļoti izteiksmīgi un, jā, un arī, nu, tā kā iepazīstinājām studentus un pedagogus ar latviešu kultūru. Mans kolēģis Evalds Lazarevičs arī sagatavoja ļoti labas prezentācijas arī par dziesmu svētkiem un par, nu, par mūsdienu latviešu populāru mūziku un bija, nu, tiešām ļoti liela interese un tāda ļoti laba kultūras apmaiņa. Bet kāpēc jūs tagad dzīvojat Daugavpilī, kāpēc Daugavpils? Nu, Daugavpils sanāca principa varētu teikt nejauši, jo līdz, nu, līdz tam, ka es sāku strādāt Daugavpils universitāte, es Daugavpilu nekad neesmu bijis, varbūt tikai braucot gāru. Nu, zinu, ka tas ir kaut kur tālu ziemeļos, ka tur visu laiku sniegs un lači staiga pa ielam. Ja? Nu, principā, tāds, bet pēc tam, kad es mācījos pēdējo gadu mūzikas akadēmijā maģistra programma, tad no Baibas Jaunslavietas, kura bija mana maģistra darba vadītāja, es uzzināju, ka, nu, viņa arī, nu, ka paralēli viņa arī strādā Daugavpils universitāte, lasa teorijas kursus, un viņa teica, ka tur meklē klavierspēles pasniedzēju. Un es tā padomāju, nu, kāpēc ne, teiksim, jo man jau bija, nu, kaut kāda pieredze darba, un bija, un es arī līdz tam strādāju mūzikas skolas, un, nu, viss kaut kas, bet, nu, es tā padomāju, ka, nu, tomēr universitāte jāpamēģina. Un aizbraucu, iepazinos, teiksim, ar universitāti un tā, un pastrādēju gadu, otru, un tā arī kaut kā joprojām strādēju. Bet salīdzinot Liepāju ar Daugavpili, nu, mēs zinām, ka Liepāja dzīvo vairāk latviešu runājušas cilvēkus, bet Daugavpils ir, nu, tāds ļoti daudz iedzīvotājus runāja krieviski. Kāpēc runājat jūs latviski, varbūt, nu, tā... Vai vairāk, vai nu, kāpēc jums jālieto valsts valodu, latviešu valodu Daugavpili, kur dzīvoja ļoti daudz krievu runājušu cilvēku? Nu, par Daugavpili es varu pateikt, ka arī, teiksim, varbūt Daugavpils nav tik krievu valodīga, kā iedomājas. Arī cilvēki, kas tur, nu, nav bijuši, nu, kas dzīvo, kas bijuši tikai Rīga vai Liepāja vai Valmiera, ja. Bet, nu, otras puses, jā, protams, ka varbūt Daugavpilī ir vislielākais krievu valodīgo skaits, un tas arī atstēja iespēju. Nu, un arī, protams, ka tur, nu, etniski tur arī daudz poļu, daudz baltkrievu, arī, nu, teiksim, tāpēc, bet, nu, protams, tā kā tradicionāli bijuši Padomju Savienība bieži izmanto krievu valodu. Bet, principā, nu, cik es tā sadzīvē ikdienā, es dzirdu, nu, diezgan gan veikalos, gan kafejnīcas, visi, teiksim, nu, parasti, es domāju, tādas kaut kādas milzīgas problēmas ar latviešu valodas zināšanu, nu, nav, īpaši jauniešiem, jo, protams, varbūt, nu, tādas vecākās paudzes cilvēkiem ir grūtāk, nu, pārslēgties, bet jaunieši, kas matas jau tagad, nu, principā, jaunieši visi runā diezgan labi un saprot, un arī studenti, kas pie mums mācas,
Tāpēc kaut kādas tādas milzīgas problēmas ar valsts valodu Daugavpilī es nesaskatu, teiksim, es personīgi. Bet arī jūsu studentiem, tur ir vairāk latviešu vai krievu runājušas studentus? Mums vispār, nu, principā sauna, kā kuru es nevaru pateikt par visu universitāti, jo mūzikas katedra mums ir diezgan maza, un tāpēc mums studentu nav daudz. Bet principā, nu, arī kā kuru gadu, ja teiksim, vienu gadu vairāk studenti no Rezeknes vai arī no, dažreiz arī pat no Rīgas mums ir, vai no Ventspils retais gadījums, bet arī ir, jā. Un tad, protams, tur varbūt vairāk latviski runējošas, ja vairāk no, nu, no Daugavpils arī, tur tā jāskatas individuāli, es teiksim, precīzo statistiku nesagatavoju, tāpēc, jā, bet, nu, tas principā, tā, es saku, tādu lielu problēmu nu, nekad nav bijis, teiksim. Bija varbūt, nu, ir studenti, kas tiešām, ja cilvēks viņš atrodas vairāk krievvaldīga vide, un tā, es pats varu atcerēties, ka man arī tā bija, ja tu atrodies krievvaldīga vide un pārsvarē runa 95% dienā runa krievvalda, protams, ir grūti pārslēgties, bet atkal, kā jebkura valoda, nav svarīgi latviešu vai ķiniešu vai vēl kaut kādu valodu jāpraktizē, jo vairāk cilvēks runa, teiksim, jo labāk sanu. Nu, tāpat, ka praktiski jebkura cita nodarbība. Gan klavierspēle, gan sporta. Ja gribi kaut ko labi darīt, tad to pēc iespējas vairāk un biežāk jādara. Vai jūs bieži bijat Krievija, jūs apmeklējat varbūt, nu, tur kaut kādus, es nezinu, pilsētus Maskavā vai Sanktpēterburgā. Es, nu, mans jautājums būs tāds, ka ir tāds, nu, tāds paradoks, ka Latvijā mēs savi jūtam par Krieviem, bet kad mēs braucam uz Krieviju, visi teica, ka mums ir akcents un mēs neesam, nu, tāds 100% Krievi. Nu, mēs varbūt jūtam sevi par latviešu tur. Jā, es kādu, vot nevaru pateikt par, jo kādus tas anaca, ka vot pēdējos varbūt divus gadus, es jau Krievijā neesmu bijis, kaut kā vairāk bija tur sadarbības projekti ar Lietuvu, Poliju, Ukrainu un kaut kā, nu, teiksim, nu, nebija tādu pasākumu, kur varēja piedalīties un tā. Zinu, ka kolēģi piedalījušies, bet tādi pēdējais spilgtākās atmiņas, kad es biju, jā, es biju Peterburgā, Nu, protams, arī vienam tādam spilgtākam atmiņam, tas vēl bija student, kad es biju students, kad es piedalījos konkursa Volgograde, un tā, tāpēc par tādam pašsajūtam grūti pateikt, varbūt, bet par valodu tiešām, atkal, kad es runāju ar krievu valodīgiem Latvijā, kaut kad bieži mēs nonākam pie secinājuma, ka mēs paši pierodam pie tā, ka mēs runājam, un ka man pat liekas, ka mūsu krievu valoda ir kaut kā tīrāka un pareizāka, jo varbūt mēs mazāk lietam kaut kādus, nezinu, žargonismus vai kaut kādus tādas jauna, nu, kaut kādi modes tā, ka ienāk tādi, kaut kādi vārdi, kas it kā ienāk modē, bet bieži, kad es lasu to kaut kāda, nu, teiksim, kaut vai komentāru uz Facebooka vai vēl kaut kur, nu, tādu mūsdienu krievu valodu, dažreiz man kaut kādi vārdi pat kaitina, man liekas, nu, prieš kam tā kropļot valodu. Jā, ir taču litera, skaista literāra valoda un tā, nu, visādi arī. Tas arī atkarīgs, protams, no, kad pie mums bija profesori no Peterburgas, no Maskavas, nu, kaut kādas mūsu starptautiskas konferences, protams, viņiem ir ļoti pareiza skaista valoda un tur ar tā, nu, teiksim, nevaru ļoti, ļoti daudz ko par šo tēmu nevaru pateikt, jo arī kādu laiku neesmu bijis Krievi un tā. Bet pašajotam kaut ko, nu, es pieradīs, varbūt es nevarēšu daudz ko pastāstīt, tāpēc, ka tik daudz, nu, man pēdējā laika tik daudz bijuši visādi braucieni uz visdažādākām valstīm, jo es, nu, principā visur jūtos labi. tāpēc tā kaut kā nekādas īpašas sajūtas tādas nevaru izcelt. Kādus durvis var atvert latviešu valodas zināšanā mums šeit Latvijā? Kāpēc, nu, obligāti jāzina valsts valodu? Nu, principā, tā kā es domāju, noteikti dzīvojot Latvijā, ja latviešu valoda ir valsts valoda, noteikti to ir jāzina un skaidrs, ka atkal, protams, bija visādi divaini gadījumi, kad es pats lasīju, ka, nu, un starp citu ne tikai Daugavpilī, ka, teiksim, diezgan augsta
politiķi, kas ieņem diezgan augstos amatus, nu, pēc tam izrādās, ka, nu, it kā viņi valsts valdu vai nepārvalda vai slikti pārvalda. Tas arī, nu, rodas, tad, protams, jautājumi. Bet, nu, es domāju, tas vairāk tādi izņēmuma gadījumi un principa, nu, loģiski, lai, teiksim, kaut kādā veidot karjeru Anglijā, nu, jāzina angļu valodu, ja Francija, tad Franču, nu, tad Latvija, latviešu valoda. Es domāju, tas vienkārši loģiski. Bet varbūt jums ir kaut kādi nu, lifehaki, kā apgūt labāk latviešu valodu, nu, izņemot kursos, nu, kur tā ir radiostācijas, latviešu radiostācijas vai televīziju skatīšana vai avīzes, kā labāk? Jā, es domāju, visnoteikti pirmkārt, nu, ka pats vienkāršākais variants, jā, tas arī mācoties jebkuru valodu, protams, es kā mūziķis nevaru neieteikt, varbūt vairāk klausīties, jo latviešu kultūra un mūzika ir arī ļoti bagāta, un principā jebkura mūzikas stila var atrast to, kas patīk, un es domāju, mūzika arī ļoti palīdz, jo, nu, protams, kaut kādi, nu, dziesmu vārdi, viņi tāpat paliek atmiņā un kaut kas jau paliek, jā. Tas ir viens, es domāju, nu, tāpat, ka man arī savā laika mūzika ļoti palīdzēja. Jā. Otrais, ko es noteikti varu ieteikt, tas ir, teiksim, jo es pats saskaros ar to, ka cilvēki dažreiz viņi it kā labi runā, bet kad sāk kautrēties vai viņi sāk domāt, ka ja viņi pateiks nepareizo, jo es pats bieži saskaros ar to situāciju, ka cilvēks, nu, kaut kādi pazīstami cilvēki vai vēl kaut kur, es zinu, ka viņš labi runā un, nu, labi pārvalda, bet kautrēs runāt un viņš nevar. Nu, kaut kā viņam ir sanāk tādas komunikācijas problēmas, bet atkal cits cilvēks, kas kaut kā pusi pasaka latviski, pusi krieviski un vēl tur ar žestiem un lieliski viņu visi saprot un, nu, teiksim, nekādas problēmas komunikācijai viņam nav. Tāpēc es domāju, te galvenais ir nekautrēties un, nu, ja kāds arī pasmēs, nu, tas nozīmē, ka tas cilvēks ir vienkārši slikti audzināts, bet principā galvenais nekautrēties un pēc iespējas mēģināt vairāk runāt. Jo es domāju, Latvijā atrast cilvēku, kurš runā latviski, nu, tas ir. Bet ja es tagad sākšu mācīties spāņu valodu, man ļoti patīk spāņu valoda, un mums jau ir izveidots projekts. Es, teiksim, rakstīju sadarbības ar Kostariku, kuru, diemžēl, tagad, nu, nevar realizēt pandēmijas dēļ, bet es ceru, es arī gribu mācīties spāņu valodu. Man ir grūti atrast cilvēku, kurš runā spāņu valodu, bet, nu, Latvijā atrast cilvēku, kurš runā latviski, es domāju, nekādu problēmu nav. Tāpēc divi, principā, man ir tādi, nu, pat ne life, nevaru to nosaukt par kaut kādiem lifehakiem vai paņemieniem īpašiem. Viens, varbūt, klausīties mūziku, arī, nu, vai, un otrais vienkārši biežāk runāt pēc iespējas ar valodas, ar cilvēkiem, kuriem latviešu valoda ir dzimta, un tad viss būs kārtībā. Liels paldies! Diemžēl mūsu laiks beigusies. Klavieru mūziku pasniedzējs, pianists un kompanists Glebs Biļājevs šodien bija nu, mūsu programma. Novēlējam jums visu labu. Paldies! Un atgādinājumu, kā projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem par projekta mazākuma tautības saturu atbilst RNR LTV. Liks pie, ka bija studijā. Paldies un visu labu!